Prieks būt šeit, prieks būt starp šiem brīnišķīgajiem cilvēkiem. Es daudzus pazīstu un ir ļoti daudz cilvēku, kurus es redzu pirmo reizi, bet es ceru, ka man arī izdosies kaut nedaudz atklāt jums šo priekškaru un parādīt aizkulises. Korēļa kluba aizkulises, jo manuprāt, es vienmēr arī to uzsveru, kad katrs stāsts, ko mēs šeit dzirdam, ir pastāstīšanas vērts. Un noteikti tie stāsti, ko mēs šodien šeit jau dzirdējām un vēl dzirdēsim, viņiem bija jāizskan. Vai tas bija netīšām, ja, vai teiksim, tas jau bija plānots, ka šis stāsts šeit būs. Bet noteikti viņam bija jābūt, teiksim, jātiek atklātam. Jo mana motivācija lielākā šajā biznesā ir, ja mans stāsts var palīdzēt kaut vai vienam cilvēkam visā pasaulē, tad tas ir stāstīšanas vērts. Un es esmu gatava dalīties ar savām bildēm, kur es stāvu puskailā. Jo, un es vai jums varu ielikt Facebookā, man nav par to kauns, jo īstenībā pasaulē ir jādzird tas, kad darbs vieli strādā. Tas, ko mēs šeit daram, ka tas nav tikai bizness, ka mēs te nevienu nemānam un teiksim, nevilinam tikai naudas vai peļņas vai mantkārības dēļ, ja? Bet mēs patiesi vēlamies dalīties ar savām zināšanām, ar savu pieredzi un nest pasaulē labo. Nu, lūk, un tā esmu es. Pirms aptuveni divi ar pusi jau gandrīz gadiem, kā es nonācu Korēļa klubā, jo jā, ādas problēmas un mīļākā tēma, tāpēc arī, protams, jo pati esmu visu tam izgājusi cauri, otru man mīļākā tēma ir stress. Tā kā šodien parādu, parunāšu un pastāstīšu. Jā, mana diagnoze, jā, tad daudz diagnozes šodien jau dzirdētas, ir psoriāze. Un tādā veidā es arī nokļuvu Korēļa klubā, šeit var redzēt, attēls, kur es pavisam, tā kā Velga teica, ja, kad, nu, resnī, nu, vai apaļīgi cilvēki nekad nefotografējās un neliek šāds bildes. Es nezinu, kāpēc, bet man tajā dienā gribējās uzņemt šo attēlu. Tā bija pēdējā dienas slimnīcā, kad es atrados dermatoloģijas stacionārā Rīgā, un es uzņemu šo fotografiju. Vispār vienīgā man bildi, kur man psoriāze ir, nu, tā kā redzamā formā, un un tad es sāku, īstenībā jau pēc tam nākamajā dienā sāku dzert Korēļa ūdeni. Ūdens bija tas, kas man uzrunāja pirmais, un tad es tālāk jau gāju pēc koncepcijas. Pēc diviem mēnešiem man āda bija pilnībā attīrīsies. Otrs attēls gan ir uzņemts pēc... Nē, atpakaļ. Bildi pa labi ir uzņemta pēc diviem gadiem. Jā, tas ir pirms diviem gadiem, pēc diviem gadiem. Nē, tas ir pēc diviem gadiem, nu, teiksim, bet rezultāts man bija pirmais arī, nu, pēc diviem mēnešiem ādi jau bija tīra, pēc četriem mēnešiem man psoriāzes vairs nebija, ja? Nē, es tikai pēc. Labi.
skatīties, neuzliesmoši tik traki. Gribās jau būt spožai. Jā, izstāvēju. Nu, lūk, un jā, un tad kaut šitā laika es sludinu šo koncepciju, un, protams, kad līdzīgie piesaista līdzīgos, mani uzrunāja ļoti daudz cilvēku ar ādas problēmām, un man patiešām ir prieks, ka šo te divu gadu laikā man ir izdevies, kā jau Jānis atklāja man noslēpumu, izstrādāt tādu tā kā manu pieeju, tādu tā kā manu schēmu, kā es, nu teiksim, saprotu šo te ceļu, kā atbrīvoties no ādas problēmām. Un īstenībā jāsaka, ka tas ļoti labi strādā cilvēkiem, kas tic, kas nāk, teiksim, ar atvērtu sirdi, kas tic šai te pieejai, attīrīšanās pieejai, un arī cilvēkiem, kuriem ir pacietība. Jo āda ir mūsu iekšējā, tātad organismas spogulis, tas, kas notiek mūsu iekšējā vidē, un vispirms mēs sakārtojam iekšpusi, un tikai tad tas atspoguļojās uz āru, ja? Un tur ir jābūt pacietībai. Un tas, nu, visuskatāmāk, to mēs, protams, redzam ar ādas problēmu gadījumos, un ādas, īstenībā, es vienmēr arī tiem cilvēkiem saku, vai tu zini, ka tu esi laimīgs cilvēks, ka tev ir ādas problēmas. Visiem vērkā saka šausmas, protams, ka tas ir diskomforts, bet ādas problēmas ir ļoti uzskatāms veids, kā organisms ar mums runā. Un tas, kā, nu teiksim, tas nāk ārā tādā redzamā veidā, vienkārši organisms jau kliedz. Glāb mani! Un tie ir tik cilvēki, tad vien ir tie, kuriem nāk caur ādu, tad attīrās organisms caur ādu, un otrs tik cilvēki, kuriem tad šie te bojājumi, nu, tad notiek iekšienē. Un to ir daudz grūtāk pamanīt, jā, un konstatēt laicīgi un tamlīdzīgi, tāpēc esiet laimīgi, ja jums ir šīs te problēmas, un nāciet pie manis, ja jūs gribat viņus atrast. Tā kā, jā, šis ir mans piemērs. 1800 ir ādas diagnoža, jā, cik ir medicīnā šobrīd uzskaitītas. Daudz un dažādi visādi nosaukumi, bet tikai daži no tiem īstenībā ir patiesībā saistīta ar ādu, jā, un vispārējais nāk no iekšienes. Un 8 gadus esot ar šo diagnozi, es to nezināju. Goda vārds, es domāju, ka pie vainas ir mana āde. Tā kā, mīļai, nedomājiet, ka problēmas ir ar jūsu āde. Āde ir izvada orgāns, ja? Daļa no izvada orgānu sistēmas. Un tieši tāpēc arī organisms to izmanto tajās reizēs, kad viņš žēl vairs savādāk nevar. Nu, lūk, pastāstīšu par to, kāda... Jā, es jau dzirdu to savā balsi. Kā es, nu, teiksim, stāstu cilvēkiem, kas ir, nu, svarīgi ādas problēmu gadījumos, pirmām kārtām noteikti stress, jā. Lai kā arī cilvēks, nu, teiksim, stāstītu, ka man jau viss tagad ir labi, un es jau vairs nestresoju, man tas jau bija, es zinu, ka man pašai stress bija viens no lielākajiem, nu, teiksim, angliski saka trigeri, ja, viena no tām lietām, kas ļoti izraisīja sāsinājumus, tāpēc tie cilvēki, nu, kas grib atbrīvoties no ādas problēmām, noteikti ir jāsāk arī ar nervu sistēmas sakārtošanu, ja, tātad stresa menedžments, ja, tā kā Jānis jau teica, viens no pamatu elementiem, ja, šajā schēmā. Tālāk noteikti ejam ir šis pH līdzsvars organismā, jo ļoti daudz ādas problēmas ir saistītas tieši ar sēnīti, jā, organismā, un nu, ne tikai aika stāstīja par parazītiem, arī, protams, un baktērijām, bet visi šie te patogēni mīlskāpu vidi. Jā, un tad, kad mēs stresojam, mēs saskāpstam, jā, tad pH strauji krītās, un tad līdz ar to arī šie te patogēni vairojās mūsu organismā. Tad viss arī process aiziet. Jā. Es domāju, tie, kam ir ādas problēmas, ļoti labi zin, ka stresojot, mūsu problēmas sāsinās. Nu, man liekas, ka Roland arī jau minēja to, ka pastresoju, jā, bija situācija un viss nāk pa ādu ārā. Jā, tas ir no saskāpšanas un no patogēna vidi, un tad vairojās un aug. Un tāpēc mēs ceļam pH, un mums ir brīnišķīgs ūdens, un mums ir brīnišķīgs antioksidanti, kas palīdz mums šo pH līmeni
pacelt, un tas ļoti labi šajā schēmā iederās. Trešā lieta, protams, tā ir attīrīšanās, to mēs visi zinām, un mēs ejam vienkārši pēc korola koncepcijas, un vienkārši darām visu to, ko mēs jau šeit zinām. Ja? Nu, lūk, un tālāk noteikti, kam jāpievērš uzmanību, tie ir mūsu filtrācijas orgāni, ja? Tās ir aknas nieres, kam principā ādas problēma gadījumos ir jāstrādā perfekti, ja? Lai tātad šie toksīni, kas izvadās caur ādu, lai nu, tātad tiktu izvadīti caur dabiskajiem filtriem, un viņiem nevajadzētu tātad nākt ārā pa ādu. Tāpēc aknas nieres mums ir jāuztur ļoti labā kārtībā, un mums ir brīnišķīgi produkti tieši šiem te orgāniem, un arī, protams, limfātiskā sistēma, ja, man pēc tam būs piemēri iziešu caur tātri, kā, nu, teiksim, cilvēkiem ir izdevies jau risināt dažādas diagnozes, un jā, ļoti, ļoti svarīga lieta arī uzturs. Jā, šeit jau daudz pieskārās arī uzturu lietām, bet tieši ādas problēma gadījumos ir ļoti, nu, teiksim, tomēr jāizvērtē ēdienkarte, lai mēs nebarotu šos patogēnus, bet lai mēs nu, tātad varētu atkal ierobežot viņu iespējas augt un attīstīties, tā kā uzturs, jā, ne tikai lai notievētu, ir vajadzīgs pareizs uzturs, jo man, teiksim, kā psoriāzes, nu, teiksim, diagnoze, man ļoti garšoja saldumi. Nu, tā, ka ļoti, un par cik man ir, nu, teiksim, labi vielmaiņa, es varēju ēst visu dienu saldumus, un es esmu tieva, un es domāju, o, kāpēc man neēst, ja es varu ēst, un man garšo? Man taču neiet labumā, bet izrādās, ka tas nav tik vienkārši, jo arī ādas problēma gadījumos uzturam ir patiešām liela nozīme, ir, teiksim, lietas, ko nevajag, ko vai izslēgt, nu, tātad no uztura, tad tas arī ir viens no tiem atslēgas momentiem, ja, kas palīdz šo te visu sakārtot. Un, protams, ieradumi, ja, nelāgie ieradumi un arī kustības, kas palīdz sakārtot nervu sistēmu, rūdīšanās, ja, man ir cilvēki arī daudz rakstījuši ar manu diagnozi, ja, kas stāsta, kā viņi tiek galā arī ar, noteiksim, šo te problēmu rūdīšanās, kontras dušas, ja, peldes, arī augstā ūdenī, ja, tas viss stiprinā arī nervu sistēmu un ļoti labi palīdz. Nu, lūk, tagad laižam nākamo bildi, ja. Šeit sieviete, nu, jau meitene diezgan sazinājās ar mani no Zviedrijas, un kā mēs redzam, arī sēnītas, nu, tā kā tipa izsipumi uz sejas, un, protams, cilvēku uzreiz ir depresija, viņš neiedomājas ārā, raud, jā, un ādas problēma gadījumos, tāpēc, saka, tā nervu sistēma ir jāstiprina, tāpēc, ka cilvēki bieži vien ir dziļā depresijā, jā, ar šo problēmu, un rezultāts ir 3 nedēļu laikā. Tā vēl redzēt, ka tādi, nu, tā kā pleķi nedaudz, nu, tādi mazliet tādi sarkanīgāki, jā, bet, nu, brīnišķīga ātra reakcija, jā, uz toksīnu izvadīšanu un nieru sakārtošanu. Tā kā diagnoze bija, laikam, psoriāze, nemaldos meitenē, bet ļoti labi nostrādā šī pirmā programma. Tālāk mēs ejam uz nākamo. Tas ir mans pašas rezultāts. Pagājušajā gadā rudenī man uz sejas uzmetās nejauka sēnīte, no kuras es nekādīgi nevarēju arī tikt vaļā kaut kādu mēnesi, man liekas, pusotru. Un tad atnāca jauno kolovadu laika programma, un es paralēli dzerot arī ļoti ilgu skudru koku programmai, tad sasniedz šo te rezultātu 2 nedēļu laikā ļoti ātri. Viss notika, tad, kad tīrījās, nu, caur, nu, teiksim, jau, jau šādu veidu dziļo attīrīšanos. Nākamais mums ir tātad Amanda, kurā, diemžēl, šodien nevarēja būt šeit, sieviete no Anglijas, jā, rozācija. Viņa gāja pēc koncepcijas 3 dienu programmu, un pēc kolovātas tā kā nebija sasniegtas rezultāts, un viņa griezās pie manis, nu, tā kā pēc padomu, ko viņai darīt, un tad mēs uztaisījām vienkārši
limfas attīrīšanu, un viņai šis te apsārtums, ar ko viņa 20 gadus bija sadzīvojusi, šī tā rozācijas diagnoze pazuda, ja, kopš tā laika viss ir kārtībā, un diemžēl vienkārši ierobežot dēļ šodien nav šeit, bet būtu forši, ja varētu pati pastāstīt. Nu, un tālāk, tas ir manas mammītes rezultāts, jā, mums ģimenē kaut kā ar tā mācas problēmām. Visiem nācies saskaties, mums visām organismas tīrās caur rādu, un mammai arī diagnoze rozācija, bet, nu, teiksim, jau pavisam citāda paskata rozācija, ar lielām tādām pumpām un cerkanumiem pleķiem, jā, un arī ejot pēc koncepcijas, šis rezultāts ir sasniegts, viņa 10 mēneši, ja. Tāpēc es saku, ar pacietību ir jāapruņojās. Ir cilvēki, kas tīrās, nu, teiksim, saku, meitenē 3 nedēļās bija tas pirmais rezultāts, bet ir arī tādi, kam tas jādara gadu vai būt varbūt vairāk. Ja. Tāpēc ir vajadzīgi konsultanti, kas iedvesmo, kas atbalsta, kas palīdz, ja, un meklē šos te risinājumus kopā, ja, un šo te ceļu iet kopā, un tas ir ļoti, ļoti liels atbalsts. Un vēl ir rezultāts Ingas dēla, arī, jā, iedvesmojoties no manas laika cīnes par psoriāzi. Arī viņam ļoti labi ir izdevies, nu tātad, es saprotu, ka diezgan sliktā stāvoklī jau bija problēmas, bija lielas, jā, psoriāzi, izejot atkal pēc koncepcijas praktiski, jā, ir sakārtojusies šīta lieta. Un man ir ārkārtīgi liels prieks par katru cilvēku, kas raksta un sūta savus bildes. Un, protams, ka šie rezultāti ir tik uzskatāmi, jā, ja mēs runājam par ādi, jā, tad rezultāti vienmēr ir super uzskatāmi un ļoti labi un viegli tos parādīt, jā. Nu, tālūk, tas par ādu, kas attiecās uz biznesu, es nezinu, es gribēju šodien pateikt tikai vienu lietu. Ko es lasu vienu grāmatu, un tas, kas nonāca līdz manai apziņai, kad ja tu vēlies kaut ko savā dzīvē mainīt, tad tev ir jāsāk darīt lietas citādāk. Un Korāļu klubs ir tā vieta, kur mēs lietas darām citādāk, un kā jau daudz šeit šodien atsaucās, tad darot lietas citādāk arī mainās visa dzīve. Mainās tā pamazām, nu, teiksim, citu sev atļauj, kādiem solīšiem spēj, bet patiesi, nu, teiksim, cilvēki, kas sēž un kurni, ka viņiem tur nekas algu nepieliek neviens tur, man tur viss ir apnicis un grūti un tā un tā, vienkārši pārstāj darīt, ko tu dari, jo, ja tu nepārstāsi darīt tās lietas, ko tu dari, tagad nekas jau arī nemainīsies dzīvē. Un tāpēc es novēlu visiem, kas vēlas kaut ko savā dzīvē mainīt, vienkārši sāciet darīt kaut ko citu, aiziet no darba. Jo kādam jau varbūt ir kāds plāns priekš jums un ļaujiet vaļu, nu, teiksim, atvarēt durvis tām iespējām, jo viņas patiešām nāk un nāk pie cilvēki. Un jo jūs vairāk darat, jo vairāk viņi nāk, jo viņi jūt savu to enerģētiku. Un es uzskatu, ka šeit Korāļu klubā cilvēki pievalkās pie cilvēkiem un pievalkās pie tiem, nu, kas tā kā ir ar viņu tajās vibrācijās līdzīgajās, un noteikti, kad arī jūs atradīsiet to savus cilvēkus, viņi pie jums atnāks, viņi atnāk visdīvainākajos veidos, visi man piekritīs, jā, kā viņi ar mums sazinās, un man ļoti liels prieks, ka es varu strādāt tādā komandā, kas ir pie manis pievilkusies, un šīs brīnišķīgās meitenes ir tās, ar kurām es šobrīd, nu, tā kā strādāju, un mēs kopā veidojam, ejam un meklējam to ceļu, kas katram, nu, tā kā ir pieņemams, un katrs šeit var strādāt tā, kā vēlās, un tā ir tā brīvība, un tas ir tas tavs ceļš, ko tu vari pats veidot, un tas ir tas, ko es šeit esmu atradusi arī kā uzņēmēji, kā mazā biznesa, nu, tāda dīpašniece man, ļoti aizrauj, man patīk tā dinamika, man patīk tas, ka es tiešām, Elga teica, nezinu, piecaušos no rīta, nezinu, kā beigsies mana diena, ja? Ar ko es būšu satikusies, kādus cilvēkus, kāds jau būs mainījies. Un tagad veidojās arī struktūra Amerikā, veidojās struktūra citās valstīs, un tas ir brīnumains piedzīvojums, vienkārši raujiet savu to piedzīvot. Tā, paldies jums, lai esmu klausīt.